Esiet sveicināti, darba nedēļas noslēgums jau klāt, un kā ierasts tiekamies raidījumā Vidzemē runā. Stāstīšu par ministru prezidenta Mārku Činsku vizīti Smiltenē, sastapsim starptautiskā miera skrējiena dalībniekus, un raidījuma noslēgumā aprunāsimies ar Intaru Busuli, kurš jāteic ir ne tikai profesionāls mūziķis, bet arī īsts pozitīvisma iemiesojums, bet nu par visu pēc kārtas. Šodien Smiltenē ministru prezidents Mārku Činsks tikās ar novadu uzņēmējiem un iedzīvotājiem. Viens no uz kuru premjeram iedzīvotāji vaicāja atbildi, ir, kāpēc dziesmu un deju svētkiem un Latvijas simtgades saglabāt patriotisko garu un kopības sajūtu ikdienā, par ko vēl iedzīvotāji vaicāja ministru prezidentam skaties turpinājumā. Uz tikšanos ar ministru prezidentu Mārku Činsku atnākušo skaits nav pārāk liels, bet daudz no atnākušajiem ieradušies ir ar kādu konkrētu jautājumu vai priekšlikumu. Mums būtu lūgums, vai nevarētu pārskatīt 2015. gada 15. septembrī izdotos ministru kabineta noteikumus numuru 524, ar kuru var neaptveramas summas prasīt no iedzīvotājiem par silto ūdeni. Pieņemsim, ka mājā dzīvo 20 cilvēki, visiem ir skaitītāji siltā ūdens. Un mēs esam tikai cilvēki, un pieņemsim, kādi 10 aizmirst nodot attiecīgā mēnesī skaitījumu, rādījumus. Tad tie 10, kas ir nodevuši, samaksā arī par tiem, kas nav nodevuši. Kāpēc? Es arī dzīvoju Rīgā daudz dzīvoku mājā, un es nepārtraukt aizmirst noziņot, man nav laika, bet manī noteikuma apsaimniekošanas līgumā man 10 kubis ieskaita. Nu, pēc tam lērām man nodzēs, kad es nākošais, bet man vienkārši viņas ieskaita par sodu, ka es neesmu nomadījis, un neviens no citiem necieši taisni otrā. Nē, protams, es saprotu, varbūt, ka tā ir vietējās arī apsaimniekotājiem vai mūsu vietējā lieta, bet es noklausoties televizorā dzirdēju, ka tas jau nav tikai Smiltenē, tā notiek arī Valmierā. Šo jautājumu ministru prezidents solīja vēl pārunāt ar pilsētas vadību un kopīgi rast risinājumu noteikumu piemērošanas problēmai. Evalds Apinis izsaka priekšlikumu izveidot vietu Gaiziņkalnā, kur pulcēties cilvēkiem. Viņš gan piemin, ka tas noteikti nebūtu vēl viens likteņdarbs, bet gan vieta, kur sarunāties. Plašāk savu ideju un jau uzskicēto ieceres vizualizāciju viņš nodod ministru prezidentam Mārim Kučinskim, kuram iesaka pievērst uzmanību tam, lai pēc dziesmu un deju svētkiem radušais pacēlums nenoplaktu. Arī uzņēmēji pacēlu šo jautājumu saistībā ar izglītību, jo nevar jau nepiekrist atslēgas vārds ir izglītība. Un ja mēs runājam par cilvēku patriotismu, attieksmi pret valsts un arī par darba iemaņām, ko var gūt un īstās profesijas izvēloties. Atslēgas sākums jau ir pamatskola un pats sākumskola. Gribētu dzirdēt, kā pagriezt Latvijas ekonomiku tā, lai kā raksta medijos un visur citur 40-50 cilvēku dienā neatstātu Latviju, nebraukt kaut kur projām. Smiltene lieliski strādā, parādot interaktīvu arī īpašumus, ko var nopirkt. Es paņēmu no šajienas to, ka varbūt ir vajadzīga kāda autuma atbalsta programma, lai cilvēki, kas atgriezušies, dabūtu kredītas bankās, jo attālums no Rīgas ir liels. Domāju, ka šis ir laiks, kurā uzņēmēji arī stāsta savus piemērus. Cilvēki tomēr pakāpeniski arī atgriežas. Ministru prezidents pauž, ka Smiltenes novadā ir sakārtot uzņēmēja darbības vide, un uzņēmējiem galvenokārt interesē tas, kā apgūt eksporta tirgus, kāda atbalsta mehānismi ir pieejama un kā piesaistīt darbiniekus. Bet turpinām ar sportisku vēsti. No 11. līdz 15. jūlijam miera skrējiena Peace Run Eiropas posmu ietvaros Latvijai cauri dodas starptautiskais miera skrējiens. Un vakar tas šķēsoja arī Madonu, skrējienā iesaistot vietējos iedzīvotājus. Par visu vairāk Madonas kolēģi. Pasaules miera skrējiens, kura lāpa tika oficiāli aizdegta šī gada februārī Bulgārijas galvaspilsētā Sofijā, šajās dienās Eiropas posmu ietveros šķērso Latviju. 11. jūlijā starptautiskā skrējiena komanda Silines robežpunktā lāpu notava Daugavpils novada pārstāvjiem, bet jau vakar caur Preiļiem un Varakļāniem tā sasniedza Madonu. Visur cilvēki ir atsaucīgi un priecīgi, un tas ir liels notikums priekš cilvēkiem, jo mēs tiešām no vienas puses jūtamies kā daļa no lielākas ģimenes, kā daļa no Eiropas un no pasaules. No vienas puses, no otras puses mums tad katram ir iespēja paņemt rokās lāpu un ielikt šo savu laba vēlējumu, spērt šo savu soli
un mēs jūtamies, ka mēs esam tiešām kaut ko izdarījuši. Un tagad cilvēkam rodās šī sajūta, ka viņš ir atbildīgs par to, ka viņš veidos šo mierīgo un harmonisko vidi sevī pirmkārt, un tajā vidē ģimenē, skolā, pilsētā, kurā viņš dzīvo, tad nu, vismaz mēs mieraskrēji jūtam, ka tas ir ļoti nozīmīgs un taustāms veids, kā solis, kā mēs varam pacelt, izmainīt sabiedrību un pacelt šo te miera kultūru. Miera skrējiens otra reize Madonai skrien cauri. Atbalstam šo pasākumu, priecājamies, kad ir cilvēki, kas sevi upurē, varētu tā teikt. Cits skrien jau 4 mēnešus, cits pievienojas šeit Latvijas robežās, tālāk pārējie pievienosies, tā kā nu, liels prieks un vienmēr gaidīti un laipni. Mēs vienmēr esam par. Skrējiena simbols miera lāpa pirmoreiz tika iedegta pirms 30 gadiem, 1987. Gada 27. Aprīlī pie ANO mītnes Ņujorkā. To iededza šī skrējiena idejas autors, Gandija miera prēmijas un UNESCO miera balvas laureāts, filozofs, sportists, mūziķis un mākslinieks Šrī Činmojs. Viņam tiešām bija svarīgi atrast saprotamu un taustāmu veidu, kā cilvēki varētu sajust mieru kā vērtību. Viņam patika sports un kustība, tādēļ viņš saprata, ka skriešana varētu būt efektīvs veids, kā apvienot cilvēkus, izmantojot lāpu kā miera, sadraudzības un harmonijas simbolu. Kaus ir skrējiena dalībnieka atbalstu skrējienam katrs var paust sev vistīkamākajā veidā, vērojot skrējienu un vēlot laimīgu ceļu, pasniedzot skrējējiem ūdenskrūzi, dāvājot naktsmājas vai kaut uz brīdi pievienojoties tam, paužot savu līdzdalību miera vēsts nešanā. Katru dienu mums ir daudz pārbaudījumu un tieši sastaptie cilvēki ir tie, no kā mēs smeļamies spēku tālākam skrējienam. 99% cilvēku, ko mēs satiekam, vēlas mieru, un tieši viņu viesmīlība un labestība ir tā, kas dod sajūtu, ka pasaule un katra nācija esam kā vienota ģimene. Komanda dienā veic apmēram 120 km, nododot lāpu viens otram, un vislielākais atbalsts priekš mums, kad mēs tiešām saņemam atbalstu no cilvēkiem, ko mēs satiekam, jo šis skrējiens ir priekš cilvēkiem. Tas nav tas, ka mēs esam internacionāla komanda, ka mēs tagad ar paceltu galvu tagad nesam kaut kādu mieru. Tas ir tas, ka mēs mēģinam šo te mieru vērtību atpamūrnot viņu sevī, dalīties ar viņu ar citiem. Un kad cilvēks atrod un saprot, ka es arī to gribu, tas arī ir manī, kad mēs visi kopā sanākot varam šo te mieru vērtību, kultūru sevi audzēt. Es skrējis daudzos maratonos un daudz kur piedalīsies, bet šis bija savādāk, šis bija īpašāk. Un lai arī tikai 3 km, bet tā sajūta, ka tas ir daļa no kaut kā tik liela un varana un kopā ar tik daudzām valstīm, mēs skrējām un pārmijām vēl dažus vārdus, tas jā, iespaidīgi. 30 gadu laikā skrējiens ir bijis 146 valstīs un kopā noskrieti vairāk kā 630 tūkstoši kilometru. Tā lāpa ceļojusi visos kontinentos, pacēlusies pasaules augstākā kalna virsotnē un pat pabijusi kosmosā. Nododot ceļojošo miera lāpu no rokas rokā, no viena novada nākamajam, no savas valsts kaimiņu valstī, tiek dāvātas labās domas un pausta labā griba pasaulē. Šobrīd paralēli miera skrējiens norisinās arī Krievijā un Kanādā, savukārt šis Eiropas posmas skrējiens dodoties cauri 46 Eiropas valstīm, pēc vairāk kā 24 tūkstošiem pieveiktu kilometru oktobrī finišēs Portugāles galvaspilsētā Lisabonā. Jau pēc pavisam neilga brīža šeit Valkas estrādē izskanēs interbusuļu koncerts, un, protams, mēs izmantojām izdevību pirms tā ar mūziķi aprunāties. Sveiks! Čau! Kā glājas šovasar? Kas jauns? Šajā vasarā esiet sveicināti ar televīzijas starpniecību šeit Valkā. Pirmo reizi, starp citu, uzstājamies šeit šajā pilsētā. Tik tuvu pie Igaunijas robežas, ja godīgi. Igaunijā, protams, ir būts, bet Latvijā tik tuvu Igaunijai spēlēts vēl nav. Vasara ir, prīmā. Pašiem ir bijuši ļoti brīnišķīgi koncerti, viņi vēl, protams, turpinās. Un, lūk, šis Valkas koncerts ir pierādījums tam, ka tiešām viss turpinās. Ja? Rīt mēs braucam uz Ilūksti, un tad mēs brauksim uz Alūksti, un tad mēs brauksim uz Ventspili. Un, protams, vēl tukumā vēl paspēsim nokļūt šajā nedēļā. Tā kā baigfors šī vasara ir, var teikt, izdevusies ne tikai laika apstākļu ziņā, bet arī tiem, kuri nāk uz koncertu mums pašiem. Daudz foršu labi darbiņu. Gan darbīgi, tad jau atliek laika izbaudīt vasaru. Jā, nu šodien paskat, nu svaigais gaiss un saule, nu tā tik mēs baudīsim. Skatītājs tā ir tāda brīnišķīga piedeva tam visam un jā,
arī es esmu izvēlējies pāris dienas šajā mēnesī, kuras es, tā teikt, es domāju, es atpūsties. Nu, ne atpūsties, bet nu, bez aktīvām sabiedriskām darbībām. Tādas arī ir augustā. Es domāju, ka laiciņš pieturēsies šāds. Un tad es varēšu arī izbaudīt vasaru bez mūzikas arī varbūt. Zini, es tā braucot šurpi, domāju, nu, ko pajautāt Interam Busulim. No. Ir ļoti daudz, ko varētu pajautāt Interam Busulim. Lasīju draugos LV profilā, nezinu, vai pats esi rakstījis. Tur mūzika profils, jā. Bija teikts, ka tava radošā darbība ir kā vecais labais cirks. Tu met veiksmes kauliņus un skaties, kur tie tevi aizvedīs. Ja godīgi tā tas, ja godīgi tā tas arī ir. Un tad ir kāpumi uz augšu, tad ir kāpumi uz leju, tad ir tādi straujāki kāpumi uz augšu un tādi mazliet atkal tādi kritumiņi, tā kā. Nu, kur es esmu? Nu, kaut kur pa vidu. Nu, kā vienmēr mēs taustamies, eksperimentējam mūzikā un kur mēs esam, tur mēs esam. Nu, tur mums tas cirks, tā upe, vienkārši mēs ļaujamies tam dzīves plūdumam un un kaut ko pa ceļam paņemam sev līdzi. Un tādējādi pulcējot arī starp citu ļoti brīnišķīgu komandu sev apkārt un visu Debusul Music un abonamentu orķestrs un brīnišķīgā Una Tāla Medvide, kur ir starp citu no Valkas un viņa pati ir šokā, ka mēs šodien uzstājamies viņas bērnības pilsētā. Viņai vēl projām mamma dzīvo Valkā un es jau tikos jau ar Unas radiem. Tā kā jā, kaut kā no viens puses, bet es teiktu, ir paveicies ar šo cirku. Visu laiku ir nācies uzmest nu, tādas jau ne sešnieks, tad piecnieks noteikti. Citi jau saka, ka veiksmē netic būtībā, ka īsti jau nav veiksme, bet tāds smags darbs pamatā. Nu, es uzskatu, ka man ir paveicies. Es esmu tāds vairāk mūziķis, muzikants. Kurš muzicē, tāds arī ir Gins Pabērs, kā mēs vienreiz runājām, tas saksofonists, kurš spēlē abonamentu orķestrī. Un pārie strādā, Debusul Music strādā, visi strādā, arī Krievijas mūsu pārstāvi no Inters Official, tā kā mēs tikai muzicējam. Vispār skatoties arī medijos, kaut kas rakstīts par tevi. Sabiedrībai ļoti patīk tas, ka šķiet, tu vienmēr esi labā noskaņojumā. Un es kāreiz vakardien lasīju foršu atziņu grāmatu, kur bija teikts, panākumi ir tādi, kad tu nevis celies agri, bet piecelies labā noskaņojumā. Ja godīgi man reti ir slikts noskaņojums no rīta, ja nu vienīgi man kaut kur ir jāskrien, ja, kaut kur es atkal esmu pamodies pa vēlu, bet tomēr tas pirmais moments tas ir foršs. Un es vienmēr viņu izbaudu. Teiksim, modinātāji atliekot uz vēl 10 minūtēm, lai vai man tur jāskrien, nu tur baigi fiksi kaut kur jābūt. Nē, nu, bet kāpēc man nebūtu labā noskaņojumā? Nu, ja cilvēks tiešām, kur es satieku pirmo, ir tieši tāds pats, nu man nav nekāda tiesība, pat ja man būtu slikts noskaņojums, to viņam sabojāt. Kā jācien citi. Un tad jau tu arī sapratīsi, nu, kad nav jau par ko bosties, ja godīgi. Dzīve ir skaista, nu, jāapskatās tikai uz nu, apkārt. Nu, arī migla priecē, lietus priecē. Nu, visas lietas jāatliek kopā un jāizvērtē. Nu, tā kā, jo katrā lietā var atrast nu, tādu koforšu nu, sev. Tā kā, ja jums liekas, ka tagad man nav labs garstāvoklis, viņš noteikti tāds būs. Tūlīt viņš jau lēnām jau. Jā. Ko tu par darbības koncertiem? Šobrīd nu, runājies. Jā, šobrīd. Vēl ir pusstunda palikusi. Nu, pēdējā laikā ir tā. Tā baigi nav nācies sakoncentrēties darbam, es teikšu tā. Arī šī diena nav izņēmums. Protams, ir baigi forši, ka tev ir tāda iespēja, ka tev ir dota nu, kaut kāda stunda pirms koncerta, pirms uzstāšanās. Bet es pa ceļam uz Valku jau, nu, tā teiks, jau sakoncentrējos, jau iesildīju balsi un šodien jau paspēju jau aiziet vienā studijā šo to iedziedāt ārzemju, tā teikt, skatītājiem. Nu, tradīcijas pirms koncerta.
Nu, ļauties, nu, laikam jau jāļaujās ir. Nu, nevienmēr tev būs tā stunda, lai sagatavotos. Nu, ko darīt? Nu, šodien ir tā. Nu, bet pēdējā laikā tiešām ir baigi līdz pēdējām brīdim tiek vilkts tas koncerta brīdis, un tad 5 minūtes pirms koncerta vēl taisu frizūru un pucējies, jo pārējā laikā, sagatavošanās laikā, kur tev vajadzēja gatavoties, tu esi pavadījis nu, pilnīgi intervijā un esis radējis biļetes vai nu, nodarbojies ar nu, it kā vajadzīgām lietām. Bet nu, tomēr, nu, kuras nu, nesagatavoti ar darbam. Jā. Bet nu, šodien forš laiks, un es esmu tiešām sagatavojies. Jā. Tagad es esmu sagatavojies. Šī ir tāda balss pat iesildīšana, tad runājot. Būs labi. Jau kaut kas slēdzās, jā. Šodien būs ok. Minēji par jauno dziesmu. Dzirdēsim drīzumā ko jaunu? Ja godīgi, būs jaunā vecā dziesma, kuru kādreiz iedziedāja Edgars Sveja. Bet par to, iespējams, arī RTV to nospēlēs video formātā. Būs arī Viģiks un es negribu nosaukumu teikt, bet tā ir veca dziesma, jā, ar kuras palīdzību iespējams 100% padoņu bērnu devās gulēt. Šis būs tāds labs moments. Jā. Nu, mazliet savādākā manierē, bet man liekas arī nesliktākā. Protams, klasika ir klasika. Jā. Pie tās es arī pieturējos un radās lūk šī versija. Vēl sarunas nobeigumā. Nu, tas draugiem mēs atbeidzam jau. Tiešām, tās, draugiem LV profils tiešām gan interesants. Vēl tāda lieta, kas man piesaistīja uzmanību. Bērnībā esi bijis ļoti tāds kārtīgs bērns. Dejoja tautiskās dejas, mācījās mūzikas skolā. Bet tas jau neliecina par kārtīgu bērnu. Mācījies arī šaut? Jā, ar gaiseni. Es gāju šaušanas tādās kā nodarbībās. Bet tad tas bija ļoti aktuāli. Nu, tad jau bija tie padomju laiki. Un mēs arī līdām kaut kādās gāzes, nevis gāzes kamerās, bet kaut kāds bunkuros, lai slēptos no kaut kādas tur katastrofas, ja, kur nu tūlīt uzmetīs kolhozam draudzību, ja Ģibuļu pagastā. Nu, ka tur baigi svarīgā vieta, lokācija pilnīgi. Tā kā viss tas ir bijis, jā. Šaut, mākslas skola, tautiskās dejas, mūzikas skola, protams. Ko tik es neesmu darījis? Es gāju kung fu, karatē, nezinu, peldēt, tad, kad es Ventspilī mācījos. Tad peldēt pat es gāju ļoti regulāri. Kā viss kaut kas, jā. Esmu gan pīpējis, gan arī, bet nu, pīpēt nevajag. Tas gan nav labi. Bet nu, kā daliņu jau var? Pēc konceptiem? Protams. Alkohola lietošana ir kaitīga jūsu veselībai, bet taliņi var. Pēc koncertiem? Nē, es vispār neesmu kopš oktobra vairāk neko mēģinājis. Tagad es turos, mums būs augusta viducī tieši debesu mūzik balle. Un tur es apsolīju, ka es tur vienā liņas paņemšu. Bet tā es esmu mazliet tā pārtraucis. Es neteicu, ka es nesaku, ka es esmu tāds kaut kāds bijušais alkoholiķis. Ja? Tas ir kaut kā apnika laikam. Apniku laikam tas smagais, tas alkohols, tas viskijs, man baigi patīk. Ja? Par to jau nevar šeit runāt. Nu, tāds televizors izgriezīs jau saka tā ārā, bet par kaut ko te bija jāparunā. Es biju izskatījis sirdi televizoram, RTV. Es sevišķi skatos šo kanālu. Man interesē, kas notiek reģionos, dargie draugi. Taisiet jaukas lietas. Nu, ieinteresējiet ne tikai skatītāji mani, bet arī nu, paši sevi. Galvenais, lai jums ir interesanti. Nu, tad arī televizoram būs ko rādīt, pareklamēsieties un tā tālāk, vai ne? Tikai brauciet uz Valku, brauciet uz Ilūksti, brauciet uz Tukumu, brauciet uz Alūksni, uz Ventspili. Nu, brauciet, kur mūsu nav un kur mēs iespējams būsim. Ja, tā kā... Nobeigumu runīt vēl jāatvedās no skatītājiem. Jūs ko, dārgie skatītāji? Mīļie skatītāji, nu mēs kopā to varbūt pasakam. Jā. Nē, nu, ziniet ko, turēsimies kopā. Neiesim katrs savu kādu
egoistisko ceļu pa dzīvi. Domāsim par apkārtējiem, cienīsim viens otru un mīlēsim dabu, ļaudis un apciemojot vecākus. Pasakiet kāds labus vārdus saviem radiem, brāļiem, māsām. Cieniet dzīvi, cieniet paši sevi galu galā. Lai kad dzīvojiet nost, lai ir ko atcerēties. To es arī jums novēlu. Skaist jūs vēl. skatāties Re TV. Skaist vārdu. Paldies, Indar. Paldies. Čau. Visu labu. Aicinām visus 14. jūlijā kopā svinēt Jūras svētkus Salacgrīvā. Atrakcijas un izprieces visas dienas garumā. Zivju, mairažojumu un amatnieku tirdziņš. Vizināšanās jūrā ar zvejnieku laivām. Muzicēšana, danči un citi priekšnesumi. Kā arī atrakcijas bērniem un īstas jūrnieku sacensības. Pulksteni 20. Laura Reinika labākās dziesmas koncertā Es domāšu par tevi. Savukārt vakarā balle, kurā spēlēs Dakota, Aivars Birzmalis ar grupu un DJ Cody Harper. Tiekamies Salacgrīvā 14. jūlijā. Mazsalaca – manas mājas. No 20. jūlija līdz 22. jūlijam Mazsalacas pilsētas svētki un velosvētki Ērenpreisam 127. Katrā svētku dienā aizraujošas aktivitātes. Deju upe no pilsētas centra līdz Lībiešu pilskalna estrādei. Deju koncerts – Māras zeme, velosvētku parādes brauciens, velošovs, zinātniskais teātris un daudz citu pārsteigumu. Vakarā koncerts ar Igo un Aju Vītoliņu, ģitāras, Aivars Hermanis un Ēriks Upenieks. Vēlāk zaļumballe ar grupu Kraujas band. Pucē velosipēdu un tiekamies Mazsalacā. Vairāk informācijas www.mazsalaca.lv. 14. un 15. jūlijā Madonas novada Liezeres pagasta Lācos norisināsies NES čempionāts trofija reidā. Latvijas kausa trofija reidā Latvijas turisma kausa posms, Kanam trofija Latvija kausa, kā arī Igaunijas trofija reida apļu seriāla otrais posms. Trasē redzēsiet kvadraciklus dažādus 4x4 auto un arī krāpjas automašīnas. Īpaši pārsteigums skatītājiem – leģendārais arktisko ekspedīciju auto Burlak. Varēs tajā iesēsties un aprunāties ar ekspedīcijas dalībniekiem, gan arī nesteidzīgi skatīties filmu par ekspedīciju uz Balto Lāču salu. Tiekamies 14. un 15. jūlijā Lācos! Jūlijā visas dienas garumā Kocēnu novada Rubenē tiks atzīmēta Livonijas Indriķa diena. Dažādi pasākumi visas dienas garumā un dienas noslēgumā pulksten 5. pēcpusdienā iedvesmojošs koncerts Rubenes baznīcā, brīdis pēc vakariņā. Uztais reizī Kalniņa un Kaspars Zemītis. Ieja pasākumos ir bez maksas un plašāk informāciju atradīsiet Kocēnu novada mājaslapā. Pensionāru dienas centrā atvesara pirmdien 16. jūlijā pulksten 7. vakarā Līgata piemiņas turnīrs šahā. Naktī mākoņa aizklās debesu lielāko daļu un vietām gaidāmas īslaicīgas lietus. Nakts sākumā iespējams arī pērkona negaiss. Atsevišķos rajonos veidosies migla un dūmaka. Gaisa temperatūra no plus 16 līdz plus 18 grādiem. Dienā saule misēs ar mākoņiem, kas brīžiem atnesīs īslaicīgu lietu. Iespējams arī pērkona negaiss. Gaisa sasils līdz plus 26 grādiem. Būtīs austrumu ziemeļaustrumu vēša ar ātrumu 2 līdz 4 metri sekundē.